Re, viss ēters ir te! Bet Eiropas Savienības līderi šodien un rīt apspriedīs turpmākos soļus pret Krieviju pēc tās sāktās militārās agresijas Ukrainā. Plānos pārrunāt jaunākos notikumus, arī humāno situāciju un bēgļu jautājumu. Par to, cik veiksmīgi Latvija koordinē politisko materiālu un humāno atbalstu Ukrainai, kā arī apzina un novērš Krievijas radīto hibrīdu apdraudējumu. Šorīt intervija ar Saeimas ārlietu komisijas priekšsēdētāju Rihardu Kolu. Labrīt. Labrīt. Tiešām mēnesis paiet šorīt, 24. marts, 24. februāra rītā, agri par to stāstījām par karu, kurš ir ieildzis bez šābām, negaidīt daudziem arī problēmas, līdz ar to padziļinot. Vai jums un arī deputātiem vispār ārlietu komisijai skaidrs, kas ir Latvijas pašreizie galvenie uzdevumi un tad ārlietu un parlamentārajos lēmumos saistībā ar karu? Absolūti, mēs esam konsekventi pieturējušies pēc iespējas plašāku atbalstu sniegšanu Ukrainai, vai tas ir finansiāls, vai tas ir militārs, vai tas arī humānu palīdzības sniegšana viennozīmīgi gan nacionālā līmenī, gan arī Eiropas Savienībā, gan NATO alianses iekšēnē. Pastiprināt tam, mēs, protams, arī nedrīkstam aizmirst par savu drošību un aizsardzību un būt gataviem. Līdz ar to notiek intensīvs darbs visos iespējamos līmeņos, gan parlamentārajā diplomātijā, gan valdības, lai panāktu plašāku NATO klātbūtni austrumu flangā kopumā un Baltijas valstī jo īpaši. Un tie ir nemitīgi darbi gan sarunās ar mūsu sabiedrotajiem, gan arī Eiropas Savienības iekšēnē, kur mēs sagaidām arī šajās dienās NATO samitā. Būs ne tikai valstu līderi sanāks kopā, lai analizētu, kas te nu ir bijis un ko varam darīt, un lai neaprobežojas tikai ar frāzēm par kopīgu izpratni, un kad ir vērtības, par kurām ir jācīnās un jāstāv, bet tam sakos arī konkrēti rīcības plāni, pieņemti, kas tieši ir vērsti uz reģionu drošības stiprināšanu un skatīties, kā vēl papildus var Ukrainai palīdzēt. Tas, ko jūs minējāt par to, ka karš ir ieildzis, es teiktu, tas ir ļoti labi, jo, kā mēs atmiramies, daudzi prognozēja ne tikai Krieviju, kā izrādās, bet arī Rietumu Eiropā, ka tas būs ļoti ātrs. Karš Krievijai ļoti ātri, var teikt, nu tā invāzija Ukrainā, bet nu mēs redzam, ka Ukrainas tauta ir ļoti varonīgi cīnās pretim, pat īstenībā pēdējās dienās atkaro atsevišķas teritorijas, atspiež Krievijas karaspēku. Protams, mēs vēlētos, lai šis karš pēc iespējas ātrāk beigtos. Jo katru dienu mirst cilvēki un valsts tiek postīta. Nu, ne tikai tas. Ir vairākas lietas, kas arī globāli ietekmē dažādas procesus. Līdz ar to šeit jautājums ir tā, ka mums ir jānoņem cepuri nost Ukrainas priekšā. Par globālajiem procesiem runājot, apskatnieki teica, ka Kremlim izdevās tas, ko Eiropa pati tik ilgi nevarēja izdarīt, kļūt kārtīgi vienotai. Un tiešām ļoti daudzos jautājumos tas tā ir, bet tas viens sāpīgais, sensitīvais jautājums, protams, ir energoresursi, gāze un nafta un piegādes no Krievijas. Vai tas var kļūt par tādu nopietnu klupšanas akmeni? Mēs jau redzam, ne tikai Vācijas ir diezgan atklātas nostājas no atsevišķām dalībvalstīm, kas principiāli nostājas tajā pozīcijā, ka pasaka, ka nekādā veidā neatbalstīs nevienu sankciju, kas ir vērsta uz energoresursu apturēšanu no Krievijas. Es arī negribu skriet vēl pagaidām laikam pa priekšu. Atminamies arī februārī par pirmajām sankcijām, gan par Swiftu, gan citām lietām, kur arī sākotnēji bija skaidri daudz valsts teica, ka tas nav iespējams un ne, un nedarīsim, bet rezultātā no iekšējām sarunām, un es domāju, tās būs diezgan intensīvas un asas, es pieļauju arī Eiropas Savienībā iekšēnē, bet mēs redzam, ka sankcijas nav tikai Eiropas Savienības, ir tātad transatlantiskie partneri un ASV jau ir pateicis, ka gan gāze, gan nafta, gan ogles, tās tie sektori tik sankcionēti. ASV varētu būt mazliet vienkāršāk nekā Vācija šajā situācijā, bet būtisks pavērsiens šonadēļ arī tas, ka Putins paziņoja, ka par gāzi naftu būs jānorēķinās rubļos. Tādējādi spiežot Eiropu pirkt rubļus?
Iespējams, tas tāds varbūt īstermiņa kaut kāds efekts, ko Putins var panākt, bet ilgtermiņā diez vai tas būs ilgtspējīgs formāts arī Krievijai. Es domāju, pasaules tirgi ļoti ātri adaptējas savā ziņā. Nu, mēs redzam no dažādām krīzēm. Un līdz ar to par šīm te piegādēm, nu, tas vēl vairāk būtu jāpātrina tas process, kas notiek vispār atslēgšanās no Krievijas gāzes, gan naftas, meklējot citus piegādes alternatīvos variantus. Bet runājot, teiksim, par sašķidrināto gāzi, eksperti norāda, pasaulē nevar saražot tik daudz sašķidrinātās gāzes, lai nodrošinātu. Nu, ārkārtas apstākļi dažreiz rada brīnums, ko var un ko nevar. Ja mēs runājam par draudiem, pieminējot arī NATO bez šaubām par sabiedroto klātbūtni šeit Austrum Eiropā, tad viena lieta ir ārējie draudi, otra lieta tomēr šie hibrīd draudi, iekšējie draudi, tai skaitā, kas ir saistīti ar sabiedrības šķelšanos vai šķelšanu. Ja kā mēs zinām, arī tur ir zinām aģenti, kas darboties ar konkrētu mērķi, reizēm par troļiem arī saukti. Kā jūs raksturotu Latvijas sabiedrības nostāju Ukrainas kara atbalsta vai arī pret šī kara vēršanos jautājumā, vai tā ir problemātiska, riskanta? Nu, vakardien arī pie Dombura raidījumā piedaloties bija viena no sabiedriskajām aptaujām, kas rādīja, kā, pieņemsim, kur saruna valoda ģimenei ir latviešu valoda un kurās ir krievu valoda, cik būtiski arī atšķirās nostāji vai cik valsts Latvija vai NATO vai Eiropas Savienība palīdz Ukrainai pietiekami, nepietiekami par daudz. Un, nu, tur parādās tās iezīmes, kas Latvijai jau nu, diezgan ilgi raksturīgas, kur ir atsevišķa sabiedrības daļa, kur neatkarīgi no tā, ko īsteno valsts informētības ziņā, skaidrošanas ziņā, cīņa ar dezinformāciju paliek diezgan nemainīgs, ļoti spēcīgs atbalsts Putinam un nu, Krievijas režīmam. Tur kaut kādas attiecīgas, nezinu, tad politiķu koordinētas, nu, integratīvas darbības. Es teiktu tā, ka arī brīnuma zāle šajā situācijā nav. Un būsim racionāli un sapratīsim, ja cilvēki ir 20 gadus vairāk dzīvojuši alternatīvā informatīvajā telpā, viņu domāšanas paradigmas nemainīsies ne dienas, ne nedēļas laikā. Tas atkal ir jautājums ilgtermiņā. Nu, es domāju, ka šajā ziņā sabiedrība arī pati ļoti mobilizējas gan nu, tādā individu līmenī, sarunu bet, līmenī. Bet šim desmit gadiem tagad šī plaisa nevar iet bīstamā plašumā, ka tagad ļoti spēcīgs katalizators ir šie notiek. Nē, nu, tādēļ mēs redzam, ka tie lēmumi, kas ir pieņemti, 591 dažādas kanāls, kas ir Krievijas propagandas skābeklis, ir attiecīgi piegriezts. Tālāk mēs redzam, ka Latvijā esam arī nu, tās pamatdarbība pārcēluši, pieņemsim, Deutsche Welle, kas ir no Maskavas pārcēlusies tālāk Radio Brīvā Eiropa, Medūza, TV Rain, tie visi alternatīvie informācijas nu, ražotāji, kas var attiecīgi nu, nodrošināt to sabiedrības daļu, kas līdz šim ir ļoti intensīvi dzīvojusi šajā Kremļa narratīvā. Jā, nu, informatīvā platforma, tas ir viens jautājums, bet vēl būtisks jautājums ir 9. maijs, nav pārāk tālu. Vakar bijušais prezidents Valdis Zatlers interesantu domu izteica šeit intervijā mūsu raidījumam. Viņš teica, ka viņš uzskata nedrīkst aizliegt cilvēkiem doties pie pieminekļa uzvaras parkā, ja viņi to vēlas. Bet tas būtu jādara zem Ukrainas karogiem. Tur būtu jāplīvo Ukrainas karogiem, tur būtu iespējams jāatrodas lielformāta fotogrāfijām visu laiku, kas rāda šīs Ukrainas kara šausmas, lai cilvēkiem atvērtu acis. Vai jūs atbalstītu šādu pieeju? Nu, redzēt šajās dienās ap okupācijas stabu, es pat teiktu, mēs redzam tagad, es varētu nosaukt tā okupācijas stabu 50 nokrās. Ir dažādas idejas un priekšlikumi. Es domāju, katrs no tiem ir vērtējams jautājums, nu, ko tas reāli panāks un dos. Nu, pats personīgi es uzskatu, ka šī vieta ir dažādu tādu loģisku apsvērumu dēļ jānoslēdz publiskai pieejamībai, tīpaši ņemot vērā, ka šī... Vispār un visu laiku? Nē, tādēļ, ka šī būve, atminēties, 97. Gadā bija neveiksmīgs spridzināšanas mēģinājums.
Tā nekur nevienos reģistros nav vispār reģistrēta. Savā ziņā viņi ir pat nelikumīga būve. Viņi pat nav būvvaldē nekur iekšā zemes grāmatās. Un jautājums ir, kādā tehniskajā kvalitātē viņa atrodas, vai viņa neapdraud sabiedrības drošību. Tajā skaitā arī tie paši svinētāji vai tamlīdzīgi klāt esamība. Līdz ar to man rosinājums būtu vispār, ka šo teritoriju uz nenoteiktu laikamēr tiek padziļināta izpēte vispār veikta par šīs būves konstrukcijas drošību. Būtu jāizolizē un attiecīgi ar stalažām jānoklāt. Tas būtu mans priekšlikums. Tā kā es teicu, okupācijas stāvu 50 nokrāsas. Ir zināms, laiks brīdis gan neliels, bet vēl līdz 9. maijam, kurā noteikti vēl daudz domu tiks arī apmainīts par šo, kā labāk un pareizāk rīkoties. Paldies, ka atvēlāt laiku šorīt, atnāk pie mums. Paldies. Paldies par sarunu. Rihards Kolsis, Saimes ārlietu komisijas priekšsēdētājs.